Un metās jūrā.
bet citi mācekļi grib pārbraukt savā laivā vilnami zivju tīklu, jo viņi nebija tālu no krasta, apmēram 200 oliņas. Izkāpuši krastā, viņi redzēja saliktas kvēlojošas ogles un uz tām uzliktus zivju un maizi. Jēzus viņam sacīja, atnesiet no tām zivību, ko tagad nozvejojāt. Tad Sīmenis Pēteris aizgāja un izvilka krastā tīklu pilnu ar 153 lielām zivīm. Un lai gan to bija tik daudz, tomēr tīkls nesaplīs. Jēzus viņam sacīja, nāciet, ieturiet maltību. Un neviens no mācekļiem neiedrošinājās viņam jautāt, kas tu esi, jo viņi zināja, ka tas ir kungs. Jēzus piegāja un paņēma maizi un pasniedza viņiem, tāpat arī zivi. Šī bija jau trešā reize, kad Jēzus augšām cerēs no miroņiem parādījās mācekļiem. Kad viņi bija paēduši, Jēzus Sīmenim Pēterim sacīja, Sīmeni, Jāņa dēls, vai tu mani mīli vairāk nekā viņi? Tas viņam atbildēja, jā, kungs, tu zini, ka es tevi mīlu. Viņš tam sacīja, gani manus jērus. Un viņš vēlreiz tam teica, Sīmeni, Jāņa dēls, vai tu mani mīli? Tas viņam atbildēja, jā, kungs, tu zini, ka es tevi mīlu. Tad viņš tam sacīja, gani manus jērus. Tad viņš tam sacīja trešo reizi, Sīmeni, Jāņa dēls, vai tu mani mīli? Pēteris noskuma, ka viņš tam jautāja trešo reizi, vai tu mani mīli? Un viņam atbildēja, kungs, tu visu zini, ka es tevi mīlu. Viņš tam sacīja, gani manas avis. Patiesi, es tev saku, ka tu biji jaunāks, tu apjozies gāri pats. Kur gribēji, bet palicis vēlāk, tu izstiepsi bez savas rokas, un cits tevi apjozīs un vēdīs tur, kur tu negribi. To viņš sacīja norādīdams, kādā nāvē tas pagodinās Dievu. Un to pateicis, viņš tam sacīja, seko man. Tie ir svāto rakstu vārdi. Dieva godība atklājās mūsos.
Bet šeit mācekļi priecājās par to, ka Jēzus vārda dēļ ir cietuši nekoši. Patiešām, ja mēs dažreiz jautājam, kāpēc mums pietrūkst kristīga prieka, prieks ir ļoti svarīgs tikums, kas parāda mūsu, tā var teikt, gara stāvokļa veselību, kas parāda, ka esam saskaņā ar labo vēsti, ka tā mūs vada pārveido, ka tajā mēs vēlamies dalīties, tad prieks ir kaut kas ļoti būtisks, ja mēs skatāmies svētos rakstos, tad prieks vienmēr piemīt mazajiem, vienkāršiem cilvēkiem, arī Jēzus pats to pasludina, viņš garā gavilē un priecājas, ka Dievs ir sev atklājis nevis varenajiem, gudrajiem šī pasaulē, bet vienkāršajiem, mazajiem, garā nevarējiem. Šāds prieks ir arī sievietēm, kuras pirmās ir atnākušas un atklājot šo kapu. Viņam gan ir bailes, bet reizē arī prieks par to, ko viņas ir atklājušas. Un tiešām šī ir svarīga atziņa mums visiem, cik daudz mēs esam gatavi, cik daudz mēs arī spējam ciest nekot Dievu vārdu dēļ. Un ja mēs savā dzīvē saskatām, kā īstenībā mēs nekur neciešām, tad arī tā ir atbilde varbūt, kāpēc mums nav galā mērā prieka svētajā garā. Kāpēc šis prieks nav mūsu sirdī. Un tieši šis prieks tiek atgādināts otrajā lasījumā no apustura Jāņa atklāsmes grāmatas. Šis prieks būtu jāra priekšā, iet slavā un pateicībā, iet godībā, stāvēt kunga jāra priekšā. Šāds prieks mūs skar dievišķajā liturģijā. Mēs nevaram nepriecāties. Tieši ticībā mēs jau redzam atvērtas debesis, Dieva žālistības darbu. Mēs nākam pie kunga godības altāra, pie šī lieldienu jēra, kas ir augšā cēlies. Esam aicināti arī priecāties par to žālistības darbu. Pie brāļiem māsām, kas ir mums blakus, esam aicināti ar visiem saviem talantiem spējām godināt Dievu ar visu savu dzīvi. Un tieši tad prieks ienāk, kad raudzē prieks ienāk cilvēku sirdīs. Tieši tad šī godība, kad Jēzus ir mūsu dzīves centrā un tiek pagodināts, kļūst par pateicības un slavas dziesmu. Tagad pievērsīsimies šodienas evaņģēliem, jo arī tur evaņģēlijs šodien mums atklāja prieka iemeslu. Un ne par velti šī Jāņa evaņģēļa izskaņa ir ļoti nozīmīga. Daudz teologi to ir atzinināti pētījuši, jo tas skar gan apustura Pētera sūtību, kas katoliskajā baznīcā mums ir tik svarīgi. Reizē tur ir Pētera ticības apliecinājums, bet neaizmirsīsim, ka Jēzus respektē mācekļu gribu atgriezties pie vecās dzīves, atgriezties pie tīkliem, atgriezties pie tās profesijas, kur jūtās droši, pārliecināt par sevi, jo bijuši no bērnības, bijuši zvejnieki. Un tieši šādā situācijā, kad šķiet, ka lieldienu prieks augšā celšanās vēsts ir palikusi otrā plānā, Jēzus kļūst klātesoši. Paradoksāli, ka mācekļi viņu neatpazīst, un tikai mīļotais māceklis pirmais mīlestība atklāja, ka tas ir kungs, un Pēteris pat, ja krasts ir tūldedzībā, metās peldēt, lai satiktu pirmais kungu. Tiešām kungs viņiem nepārmet, bet šis dialogs iesākās ar sagatavotu maltīti. Ļoti interesanti, ka Jēzus nebaro tikai tām zīvību maizi, ko pats ir sagatavojis, bet viņš grib arī mācekļi pievieno no sava loma nozvejoto. Tieši Pēterim ir šī īpašā loma izvilkt šos tīklus, kas nesaplīst, kas īpašā veidā atgādina mums par Pētera un viņa
viņa sekotāju pāvesta sūtību un misiju. Tieši tad, kad mācekļi savā sirdī atklāja, vairs nešaubās un reizē arī nejautā par to, kas ar viņu notiek un kāpēc kungs tā dara, tieši tad arī iesākās dialogs starp Jēzu un Pēteri. Svētais Tēvs pāvests Francisks komentēja šo svēto rakstu vietu, saka, pirmkārt, Jēzus, vēršoties pie Pētera, runā par Dieva tautu, kas viņam tiks uzticēta, kā tā, par kuru viņš nesīs atbildību, kur viņš ganīs, ka šī trauma tauta ir trausla. Viņš lieto vārdu sākumā gani manus ņēmus. Un uzsvērdams, ka viņam jākļūst stuva, viņam ir jāmainās, viņam ir jāsaprot savu sūtību un uzdevumus. Vēlāk no ģērē viņš pārīja pie avīmu. Protams, saprotam, ka šī trīskāršais jautājums ir klasiski tiek teiks, ka tā ir atbildus Pētera trīskāršajai noliekšanu, bet šeit ir kaut kas vairāk. Ja Pēteris sākumā saka savā dedzībā, savā pārliecībā, savā entuziasmā, tad kungs ļauj viņam atklāt savu vājumu un nespēku, un tas nav šķērs, lai uzticēt viņam šo sūtību, jo caur šo sarunu patiesībā Pēteris tiek sagatavots arī savas mocekļības ceļam, tam pārbaudījumam, kad viņš arī būs uz krusta koka un uzskatot sevi par necienību, vēlēsies mirt savādāk kā Kristus, jo uzskatīs, ka nav cienīgs, mirt tā kā Kristus ir miris. Jau šā mīlestības apliecinājumā redzam, ka ir šis norādījums uz to, kā Pēteris pagodinās Kristu, kā viņš spēs iet mīlestības pilnā uzticībā un kā viņa visa dzīve būs šis mīlestības apliecinājums. Tieši uzticībā, uzticībā savam aicinājumam, uzticībā kristīgiem pienākumiem, atbildībām, arī kristīgās dzīves liecībai mēs arī iegūstam šo dvēseles prieku, kas ir kā svētā gara dāvana. Es nāku no lūkšanas, es nāku no uzticības kalpošanas, es nāku no mūsu kristīgās dzīves aicinājuma. Kas reizē nāk arī, ja mēs mīlestību atkārtojam, kungs, tu visu zini, tu zini, ka es tevi mīlu, mīlestību. Mēs ejam visdrošāko ceļu pa prieka, pateicības un Kristus mīlestības un tuvības ceļu. Lūksim, lai šajā eukaristijā kungs mūs tiešām piepildā ar mīldienu prieku, lai palīdz atstāt aiz sevis grāku ievainojumus, šaubas neziņu, lai mēs ieejam šī pateicībā, uz ko kungs mūs caur savu vārdu un eukaristijas svinībā aicina. Bet raudzē, kāpēc tās ir ticība Dievam. Es ticu uz vienu Dievu, es varu no tā, dabas un zemes, visu redzamo un neredzamo lietu radītāju. Es ticu uz vienu kungu, Jēzu Kristu, vienviedzinušo Dievu dāvu, pirms visiem mūžiem no tā dzemdināju, Dievu no Dievu.
и мису есть со всяку лаю, но явных смолись, он так исцелась. Крустаси с тобом, солнце не твоя, цели сумма есть, трещали нам ваша цельность, как поеду царствовать, узхам сделись, сечки дал заслуг, у напал были и сердцем усмиршусь, он меня обычно не узнал. Эстицу святого, кунгу на тебя дал, Кастужану дал близи, Кастатану дал беглизи, Йосу спать, Кастыру наистал правящи, Эстицу узвен, сват, Катовиску на Московиску базницу, Эстанцию вен, Христи, украю, предложено, дай мне, что ваша царственность, он зиме на меня мужья. Аминь. Piesauksim savam Dievu spēku, lūksim viņa palīdzību savās un visas baznīcas vajadzībās. Lūksim par baznīcu un tās kalpiem, lai Kungs vada viņu kalpojumu savā spēkā un gudrībā. Lūksim par savu ticību, lai Kungs to stiprina un sargā mūs no vienaldzības un kultūru.
Lūdzieties, draudze, māsas un brāļi, lai Dievs visu varenais tēvs pieņem šo manu un jūsu upuri. Lai jūs pieņem šo upuri par godu un slavu savam vārdam, par labu mums un visai visvārtajai pasteicai. Tevi lūdzām, kungs, pieņem šo upuri, ko gavilējot smiec tev baznīcā, un saviem ticīgajiem, kam esi liekas lieldienu prieku, dāvali mūžīgās veiksmības svatlaimi debesīs, caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Thank you.
tavu kungu šo dzīvības maizu un pestīšanas biķi, un pateicamies, ka mums esi dāvis būt tavā priekšā un tev kalpot. Mēs pazemīgi lūdzām, lai svētais gars vieno mūs visus, kas pieņemsim Kristus miesu un asinis. Atceries, kungs, savu baznīcu visā pasaulē, un liec tai pieaugt mīlestībā līdz ar mūsu pāvestu Francisku, mūsu biskupu Zbigņevu un ar visiem garīdzniekiem. Atceries arī mūsu brāļus, kas ir aizmirusi ar cerību uz augšiem čausmus, kā arī visus, kas ir miruši tavu vērsatībā un daiviņiem veci tavu līgu. Apšaujies par mums visiem, mēs tevi lūdzam, lai kopā ar svētā Dievu Mariju un Mariju, svētājiem apostliem un visiem svētājiem prastiem bijuši patīkami no mūžiem, arī mēs kļūtu mūžīgās dzīvies cienīgi un varētu tev teikt un slāvēt savu pārdienu un Jēzu Kristu. Thank you.
Thank you.
Mēs vienmēr